Diena ģimenei un kopā būšanai tā raksturojama nu pat aizvadītā starptautiskā ģimeņu diena Madonā, kas iezīmējās ar dažādām aktivitātēm, bērnu čalām un sirsnīgiem vecāku smaidiem. Man ļoti patīk šī. Jā, Nemīli, tev patīk? Jā, ļoti. Ļoti? Kas tev savā patīk? Man patīk, ka zvēru biedēšana. Man ļoti patīk, ka bērniem ir kaut kas interesants un ir kur aiziet. Tāpat tās vienkārši pa dienu. Var ģimenē atpūsties, izbaudīt svaigu gaisu un aktivitātes visādas. Man patīk. Vismaz ir kaut kas savādāks no ikdienas, jo savādāk visu laiku darbi, jo tagad es mazliet pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Ģimene, mums tā ir liela vērtība. Es domāju, ko tu var darīt kopā ar ģimeni, tas ir kvalitatīvi pavadīts laiks. Ir iespēja iziet ārā un nevis tikai uz laukumiem, kas jau ir ierasta lieta, ko ikdienā var, bet šeit var tomēr pavadīt laiku savādāk, interesantāk un bērnam, man liekas, ir jautri. Viņa pasam stāsta ilgi un dekti par šiem piedzīvēm, ko viņa redz. No savu pusi, vēl bišu top, top. Super. Ikdienā jau mums ļoti maz sanāk pabūt ar savām atvasēm kopā, tad vismaz šis ir tāds tā kā papildus stimuls tomēr atrast to laiku un pabūt ar ģimeni kopā. Bērniņiem ir foršāk, ar vecākus redz kopā tiek darīt, pildīt visādi uzdevumi un tā tālāk. Pirms pāris gadiem konkursā par ģimenēm draudzīgāko pašvaldību nominācijā Goda ģimeņu pašvaldību uzvarēja Madonas novads. Tādēļ svētko sastaptajām ģimenēm jautājām, kā tad ir dzīvot tieši šeit, Madonas novadā. Ja pastāst kaut kādus gadus atpakaļ, aizvien vairāk un vairāk tiek radītas tās iespējas un tiek domāts par bērniem, par ģimenēm, par brīvā laika pavadīšanu un tā tālāk. Es domāju, ka tas virziens jau ir pareizais. Es pieļauju, ka viņi dara tik, cik viņi var izdarīt un varbūt varētu mazliet vairāk, bet es uzskatu, ka viņi ir uz pareizā ceļa, visu ļoti labi. Bērnās noteikti šeit, es domāju, ka nu, ir labi un ar daudz iespējām. Pēdējā laikā tie pasākumi ir gana bieži, gan uz Ziemassvētkiem šeit bija gaismiņas, ka mēs nācām un bija prieks bērnam un bija salavača rati un vienmēr nāca skatīties. Tāpat arī bija lieldienu pasākumi, kur mēs apmeklējām, bija zēriņi un gailis lielais, kas maitē bija liels pārsteigums, tā kā mēs tā izmantojam iespējas, kas ir. Un, jā. Tas ir forši. Tiesa ikdienā visticamāk netrūkst ne raižu, ne problēmu, kas risināmas, taču ģimenes dienas svētku galvenais uzdevums dot iespēju visiem pabūt kopā darbojoties tika izpildīts ar dažādiem uzdevumiem, atrakcijām un arī vērtīgām balvām, lai gan sacensību garš šoreiz palika otrajā plānā. Sacensties mēs varētu varbūt ģimenēs ar kuplību ģimeņu Latvijā vairāk nekā šādos pasākumos. To mēs arī redzam, kad viņi ir cilvēki ļoti priecīgi, viņi pasaka, ka šodien ir atpūta, izdaram uzdevumu, piedalāmies loterijā, visi esam uzvarētāji. Tā ka, ja es šodien kopā ar ģimeni, tu jau esi savā ziņā uzvarētājs. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, RedTV.